Lai cīnītos ar novecošanas pazīmēm, grumbām, ovālu noslīdējumiem un ādas elastības zudumu, nav obligāti jātaisa plastiskā operācija. Tikt vaļā no šīm problēmām iespējams arī ar lāzera slīpēšanas palīdzību, kas izmaksās lētāk. Cilvēks, izvēloties novērst šīs novecošanās problēmas, grib maksimāli ātri to izdarīt, lai nebūtu jāņem papildus brīvas dienas, kas šobrīd ir aktuāli. Un šī frakcionētā lāzera ķirurģija arī bija viena tā doma, kāpēc viņa attīstījās, bija, lai cilvēks būtu nedēļas nogalē, varētu tikt ar šiem blakus efektiem pats mājas apstākļos kārtībā. Skaistuma klīnikā 4. dimensija šobrīd pieejams kompānijas Fraxel lāzeris, kas tiek uzskatīts par vienu no efektīvākajiem ādas atjaunošanas paņēmieniem. Pagaidām tas ir vienīgais šāda tipa lāzers Latvijā. Procedūras laikā lāzera gaisma ādā nokļūst simtiem tievu staru kūlīšu veidā, izniesinot bojātās šūnas un tādajādi veicinot jaunu šūnu veidošanos. Jauni audi turpina augt un aizpildīt grumbas vēl 6 mēnešus pēc procedūras veikšanas. Tāpat kā elektronika, arī lāzera katru gadu ir jauna paudze un kaut kas ir uzlabots viņā. Un tā uzlabojums ir galvenokārt ar domu, lai mazinātu blakus efektus. Jo jaunākas tehnoloģijas tiek izmantotas, jo mazāki tādi blakus efekti kā tūskas un apsārtums būs. Pēc Fraxel lāzera lietošanas blakus efekti var būt manāmi tikai 2 dienas. Pateicoties lāzeru tehnoloģijām, iespējams arī cīnīties ar rētām, taiskaitā tām, kas radušās pēc apdeguma. Līdz šim bija ļoti grūti koreģēt rētaudus, neskatoties to, ka lāzera klāsts ir liels, tad ar frakcionēto lāzera ķirurģiju var koreģēt pat 30 un vairāk vēl ilgāk vecākas rētas. Frakcionētā lāzera slīpēšana, kas tagad pieejama arī Latvijā, pasaulē parādījās tikai pirms 3 gadiem. Šāda veida lāzera slīpēšana var pielietot sejas, kakla, dekoltē un rokādas atjaunošanā. Lai gan ar lāzera terapijām var atrisināt daudzas ādas problēmas, piemēram, likvidēt dzimumzīmes un citas, ir arī ādas problēmas, kuras jārisina citādāk. Lāzeri nav bitneri balzāms, nav brīnuma nūjiņa un ir problēmas, kuras nevar, nedrīkst vai būt labāk atrisināt ar skalpeli. Veicot procedūras ar lāzeri, cilvēkam jārēķinās, ka viņš jutīs dedzinošu sajūtu un tādu kā skrāpēšanu. Sāpīgākām procedūrām pieejamas dažādas anestēzijas iespējas. Šobrīd es teicu, ka lāzera ķirurģija var atrisināt lielāko daļu no ādas problēmām.